Kas tu ir? Trijans medūs kristalmēdien. Kristalmēdien? Šā pastīsies. Ei, tu dirst mīpo! Kvaps, terors, puč. Pādžu, blē. Šķiet, tas ir rankt vai kā? Jā, parastais. Vai mazīdzīši? Medūs, fublēšs, Queen of Pain, izklausās tev vislabāk. Kāpēc? Es redzēju, ka es spēlēju viņu. Nē, vienkārši tu varēsi aizlaisties. Nu jā. Bet tu viņiem viss stāv. Ko tu var uzskapāt? Ar teroris nevar kapāt? Nu. Pādžu, bļēt, nevajag ņem pādžu pompētņiem trijām. Kaut kā piedīrs šitā spēle. Tieši to. Tā, gauntletu. Ko vēl? Vai ir divas gauntletes? Tu liekas, ka man tā mācīja. Tā. Tā var, tango. Jā, un ko vēl? Stiku vai krāt botlam? Botlam sakrā. Nu, pērc vēlāk arī šildu, jo viņam fucking izdevīgi šildu. Neviens nepērk, bet nu man patīk. Nu, jā, es neesmu vidū. Pohujiem vienā lainā. Okay. Rītlakārs. Ņemt smirdēšanu vai huku? Pols būs. Smirdēšanu. Dons. Huks jau tagad labs. Pirmajā līnī. Dons. Dons, jā, 20. Rīnģā vismaz. Rīnģā, viņš krien labāks. Tā. Nu, tūkstot rīnģā. Nu jā. Dons, nevis bons. Nav septiņsim. Jā, pohuj, ņem, blēd, ņem huku. Būsim pro. 25. Man vajadzēja nopirkt to sūdu. Ko? Man pot. Nevis 8 tango. 8 tango? What the hell? Labs, nopirkš tev vienu clarity. Būš tev supots. Nē, es tev supots. Tu kerīs. Jā, puči. Happy Christmas! Jā, kas tā paskaņa bija tikko? Tev arī bija kā? Tu laikam tas bija tikai man. Es noklēdzos happy. Nē, nē, to es dzirdēju, bet kaut kas... Nezinu. Yes, yes. Oh. Pimpi. O, mums ir Batriders GG vinna, blē. Protams. Labāk, pasēc viņu tīvi, viņiem ir slārgs, viņi... Tīvs, kas viņiem tīvi. Kas kur ko tā? Tīvi uz lapas viņiem, kuriem labāk. Bet pro huki, kas to zina? Vai ne? Būdus arī spēlē kaut kad ar pāču, blē, viņš vienkārši izaunoja visu. Vai garās reklāmas. Nu, bet jāsaka tā, ka tas bija ar botiem. Viņš kādās izklausīt visā garām. Nā, baglopti. Nē, pēdējo reizi... Labi, paši pēdējo reizi, kad spēlēja puču, tas bija slikti. Un pirms tam bija labi. Ja es varu trāpīt hukstu, es kārtībā. Tagad ir ņākā. Rībīgā skaņa. Vakar laika ziņā. Mīpo. O, mīpo, bļa. Ej, ej. Nau, ja tā. Suka sāp, bļa. Pašākās nokrišņu zonas gan atrodas tālākas pienudiem Centrāla Eiropā, tāpat arī Baltijas valstīs. Ja balto pīk. Latvijā šodien trauksmēsies laicīgi līdums. Sniga halūksnē sniega zegas biezums jau pāršniedz 7 centimetrus. Temperatūras vārstījās no minus 3 grādiem halūksnē līdz 5 centimetriem. Skills. Bet jau vakarīšē Latvijas Viņš jau laikam nevajag un 8 tāngu lopā. Daudziet arī slapšu laikā bēdams. Laika. Lietus gan arī slapšu sniegs, kas sāpā arī sniegā un stiprākā sniegšana prognozēta valsts dienītājumos. Tā vajag trešo. Ej, uz karēs savu dzīvi. Ā, tev ir sīts jau tagad. Man tur šeit bļēt pilnīgi. Temperatūra valsts rietumu un centrāla nodaļā prognozēta minus 1, minus 2, minus 3, minus 5 grādi. Tī ir normāli, bet nu nejau. Tīk dienā bēdams daļēji mākoņēns laiks, daudziet uzspīdēs saulīti, daudziet bēdams arī īslaicīgs sniegs, bet vietām arī diezgan stiprs putens, jo arī vienās atrāsies brāzmeņas zemē puses vēšu,
Tas gan Fibi tu li tie došu. Maksimālā dienas temperatūra sagaidām no rīta, bet pēc tam dienas laikā tu iedevi. Aha, tu paņēmi vēl labā. Kā viņi paņēmi? Nu, visu ziņu nedabai Fibi. Tā man vajag? Kur man posnē? Temperatūra nāk jau. Galvaspilsētā gaidāms vēl no 6 līdz 20 sekundēs. Rītdienā galvaspilsētā mainīgs mākoņu daudzums. Tas ļoti trapi tam, Zelākais laiks saklabāsies Kurzemē, tur ja pie rūras mīrus 5 grādi, un dienā no mīrus 6 līdz plus 3 grādiem. Savukārt sestdien pārsvarā atkal būs apmācies laiks, un daudz viet gaidāms sniegs, stiprākais putenis Kurzemē un Viedzemes rietumu daļā. Naktī temperatūra no 0 līdz minus 9 un dienā no minus 6 līdz plus 2 grādiem. Un arī tad, man nav pat... Nu, bļāvies, man 5000 man būtu paņēmis. Pahu, ko es... Man, ko tu man tango domā pašam vēl? Pasies, kad par dienu būs mīnusos un pa nakti, nē. Bet tas sestdien būs... Tie tagad 1000... Nauda? Jā. Māc. 900 jau. Man 600, man drīz būs bottles. Es kurjeru nihujā nepiešu kabīnti. Es seju pie viņiem, skaties, ko es jau esmu aizgājis. Bet labi vieta. Tu var nokakot atkal ķilsēt. Nu jā, ja es iehukoju, vienkārši aizēju bišklīt atpakaļ, viņš ir iesprūdis. Kur ir? Ej. Šo laikam ar kājām nāk. Nabadzins. Nē, es nesu. Fajto, pohuj. Kā es izdzīvoju, es nesaprotu? Kas man hīloja? Kas man hīloja? Es viņam neko neizdarīju. Es ne, es W uzlieku, tas hīlo. Man level dīmiņķoju. Man bautusi. Zaibis. Var iedot, tev tango ir vēl? Tev 4 tango? Problem. Vēl vajadzētu tikai simtiņas. Dačur? Jā. Paldies. Jā. Es tur pat daudzākam biju izēdis. Viņš varēja tik... Es beigtu. Nē, viņš stulps. Ko viņš dara? Viņš pufojas un tad tikai... Redz, tas skills ir labs. Prātīgi, kur jā? Jā. Ak, tie. Labi, es nemaz nezinu, vai var denājot. Tā, manuprāt, nevar. Ne, nav spēlēt. Tu man patīk tāds speeds, bļa. Beidzās. Stulgie koki, bļa nav. Žāl, ka nevar iesēt savus kokus. Jā, bet tas būtu par opeski. Nē, bet viņam jau tagad ir opeski. Ak, tie ir. Whatever. Ā, jā, bļa. Es tāds, bļa, kas man atgūt. Viņam nav viņa mokers, what the fuck? Es nepiepēc. Spirits. Bļāvis, viņš maita aizvilka mūsu krīpēju. Tā mūsu tavars sitīs. Jau sit, maits tā. Skatos, var viņu pabilgt, ja viņš akal būs. Nē, nav. Aizmuka maita tāds. Pirmais lāsīts. Āj. Ā, nabaks. Man, es nesaprotu, man ir parasti, es zinu kā, es uzspiežu ā un otro klikšķi, lai ķipa sāks īsti. Man viņš nestrādā vairs. Ko viņš dara? Tevi pirmais rāda. Mutri? Sitviņ. To, kam es, to, ko es uzliku sūkā. Man tas vairāk nepatīk. Nā, ka latnāk tas idiots. O, jā. Treic. Kāpat labāk kā treic. Ubanučība. Kur palika AA?
Tam vecim 3000. Šadovinam 3000. Jā, jā, es redzēju. Jebau, bļa. Vai. Jebau. O, viņš var paņemt, vai ne? Go, Šadovin! Tuh, kas par damage. Mipo, mipo, kako? Tu pēsi ārā, nu? Tā varas pa mani tagad močīt tikai, protams. Pa Šarofīnu tur ir... Sazvērsti. Tas, ka Šarofīnam tur ir trīs ilūzijas, nu labi, divas ilūzijas, pa to ignorē, man vienkārši paņēma. Viņš pa dīrs kaut kā. Zin, ko es laikam nomainīšu lēņu, ja Šarofīns pa tevi saizgā. Jā. Ok. Kā man... Kāda jēga, ja man nav sastais? Saizdžu uz vidu. Nu jā. Nu jā, galvenais. Nē, no kurienes tev viņš atnāk? Ej, man liekas slērgs iet pie jums. Kaut kā pie dirs? Atnāks, uzlaks tev virsu. Paņems. Kaut kā pie dirs, viņu paņem. Nu redz, kur ir. Invizā iegā? Nē, nosprāk. Ko es teicu? Ko? Kā tas nosprāk? Ādz bija batumā. Bļaizāja balista, kad loks te runā. Tas ir normāli. Heidzot sestas. Slarkam dīvaini, slarkam nekas nav. Tā ļoti bieži, ka slarkam nekā nav dičināk labs. Hilo to overīt. Pa Hilo gan. Mans mīļumiņš. O, invis. Dubšukiņš. Lol. Kei, kur ir kāds? Kur viņi? Nezinu, bail no mans. Un ko tu gribi mani ulcēt? Izrozīšu, bļa, visu smūku. Jā, nu kur ir, nu, mani invis? Es jādu. Aizgāju, laikam, uz nepareizo lēnu. Nipo, misim. Visi botumā, jā. Ej, es viņš zinu. Es jā, es tagad vienkārši pārvietojos pa kārtu. Var kādu pahīlot apakšā, lai izglābt kādu? Es jau uzliku uz to. Ā, ok, ok. Tu domāju, pa cilvēkiem plan. Es zinu, bet es jau uzliku uz to versā. Ok, ok. Jā, tu... Ok. Viņi nevar no šienas pahūko nekādīt. Es zinu. Jā, viens man bija iespēja. Tagad būs. Tu iegāji perfekti iekšā, lo. Es zinu, tev vajadzēja viņu gaidīt. Man to līdz atkal būs ūk. Come on! Solo. Jā, iet. Kad viņi vēl tik vēl atsit? Pasties man damage. Sirdēju. Mīlī pro. O, velc to krīpēju prom topiņiem nes ārā, nes. Tas nekas, ka mūsu komanda tīmēr atmačī. Kā
Viena problēma ir tik lēns attack speed. Kas tas bija? Nu, viņam vismaz ulti nebūs tad. Es vairs pa kādēju, jā, ka es denajoju. O, lās, es neesmu. Tu man lāsies dod? Man liekas, kaut kas tev atskrēja. Jā. Es gribu brēju, kas iespējams. Pēc kādu spriedu? Es nezinu, viņš pazūt vienkārši. Viņš bija midā un vairs nav. Okei. Es jau gan jau tagad pērk, ne? Jā, okei. Nu, redz, kur... A! Tu vari paņemt viņu? Varam. Nu! Tu galīgi bēdzi. Ne, jau to nebija ēšanas. Ejai, ulds atkal aiziet garām, lūk. Kur mīpā palikt? Jā. Tas ir vēl viens, domāju, beigts ir. Nē, viņš bēja. Jā. Nē, Slarks arī pazaudēja? No, ja viņa ilūzijas viņa sīt. Viņš pazaudēja dzīvību, vai ne? Kas tā? O, ko es daru? Come on! Es šodien mīdziņu paņēm. O, tev tā īsta šī pakaļ. Tas jau bija viegli strāpījums vēl. Bet tas bija bot. Davai, sēd vēl. Hooks? Es gribēju atsaukt, lop. Nu, bet tur maisījās man pa kājām, šerofīns. Jā, jā. Kas tur dzīvi, blē? Oper. Es nezinu, man bija kāds. Mums kāds stako fucking camp. O. Shadowfiends. GG pro. Viņš jau labs. Man patīk Shadowfiends. Nu, kā mums tev jāsniem? Saprotu. Saprotu. What the hell? Ko tālāk man? Kas tev ir tagad? Man ir bottles, man ir štuka. Nopērts šito ten, blē. Brutus, blē! Okei. Brunai vānās, jā? Un to tur sūdi. Urna. Urna, jā. Ir. Tāds kā, ka pro. Ir, sakrai, ko tālāk? Kā es zināk, ko es tad daru? Uzvārījās, jo viņš bija labi, nopēc paldies. Tops. Vai bēdz, bēdz? Nā. Bļēs, nevis bēdz, inuzē. Zainā, tas stūbais ā, uz. Tik kontro, man. Nespazinās putniņu. Kas tāpļāvēja? Pits veicies atpagājis. Bet putniņš aizies pagājis. Man? Jā, bija slārtiņš. Jā, un ejai. Kā tur ir, man liekas, rošu tur ņem? Tur ir divi, bļaļ, prātīgi. Smirdi, smirdi, smirdi. Jā, jā, jā. Tur nomirši tik un tā. Uzsita pirms ejai ults man piebeidz. Jebā, blē. Slēgs paņem neaudžu. Nu. Viņš jau sit vairāk kā simts un man ir kaut štuka kapiekām dzīvī. Ejai ults jau paņem, ja ir desmitā daļa mazākā dzīvī. Ir tu maksimāli. Ja štuka, tad tas ir simts. Tā man, nu jā. Bet kā viņš arī uzsas tik daudz rezervu? Labi, man pēc divas esēja nopirkt savu sūdu. Ko? Morbus? Ah, come on!
Ak, Dievs, es stupais! Ah! Esīk Šarofīns. Viņš man... Tas bija tas Šarofīns, nu? Nē, Šarodīmon, Šarodīmon. Sorry, sorry. Viņš visu izčekarēja man, nu? Es jau par to jau neiet runa. Viņš man izčekarēja vienkārši, nu? A-a. Galīgi. Welcome into the end. Un kādas būtas man ņemt? Tagad. Kūdu nopēc. Deķi papūna. Dank, dank. No, pilna man, nice. Kāds atnāktu? Viss pahūpot normāli. Es viņu izvēlstāju priekšā. Jā, bet tev invistūlīt līksies tev pirmā līveņa. Ups. Galvenais, lai tas Šerofīns neuzliek atkal to bumbus, tā uz kādu pretinieku, nu. Ā, roši. Tei, roški. Maita. Jā, nu kāds nāks? Vienam neinteresē? Nē. Nu, neinteresē tas? Nu, viņiem būs tur šeit. Vienalga zīme. Dievs. Jā, es redzēju. Viņš tur uzblinkoja. Pa viņam ir blinks? Jā. Bļa, kāpēc tu spēlē to savu? Kāpēc ko? Es saku, kāpēc tu spēlē to savu? Bļa, šo laidzi šitā. Tā ir tā bļāna, tā laidzi. Viņš uz Mantstāle? Jā, Mantstāle, jā. Paņēm support, kuram nebija pilna dzīvība. Kurš paņēm? Ah, Mībā paņēm. Mībā varētu būt problēma. Roš? Mēs jau nostāvam. Ah, nē. Kā tad? Ak, Dievs. Es tīzlis. Thanks. Braiskings tev meklē vēl. Thank you.
Nu jā, jā, es paņēmu vismaz. Tā vai batrā, tā vēl tas ir. Viņš jau izmanto jūs mībā. Jā. Pokumās klausa. Nekās dabūjām video. Mas hūks. Pro. Lapsīts. Tā, man ir 4 flash. Flash hīti, jā. Abā. Cik dārās? Jā, miljonā. Mhm. Protams. Sadaram, ka tur mīja pamiežiņā. Viņu? Nē, mūsai. Viņš mums iepriekš tur plēt bija. Hm. Ā, nav šodien. Kuru plēc un gaismi. Tā, viņam jau ir mentustāvs, neesi? Potomā ir kaut kāds rūns. Slarkam hejs, uzmanās, uzmanās. Apa, paga, viņš izgāja jau, ar kādu laiku viņš paspēja iziet. Es nepamanīju. Ko viņš izdarīja? Tas tur tam ir. Tu domāji, kur iet, kur ne? Kur būtu labā pozīcija? Kā? Nu, come on! Kādas krīpējas man pamanītu? Nu, come on! Mēģināji palīdzēt? Nē, šis skrienta kom. Beigts. Protams, baši tur bija. Line hook it? Line hook. Nē. Mums jau vārdu nav. Ne jau tev! Kas tur bija? Kas tur ir? Kur, kur, kur tas ir? Okay, okay. Tā kā uz spread breakers bija. Bija. Tik tikko. Sredzēs? Ko? Redz, kur ir. Es teicu, ka ir kaut kur. Es viņam kentauriņu nospēju. Raki nūps. Oi, nē. Man paku, jā. Ticamīši ziemsvētki. Come on. Es jā. Slarks aizlodz kaut kur LR ratā. Dzirdēt dziesmu. Bet prosīgs. Nebrais, ka ingam ārmlots. Un izskatās, ka slarks iet uz skadī. Mīpa mūsu mežā.
Vai kaut ko silence, un tad var vienu mīpo paķert? Un... Ja man būtu blinks, varētu vēl kādu paņemt. Stīts. Nē, es runāju par citiem. Ā, slāks no mugas. Nē, es nezinu, kāpēc eju mājās. Es gribēju atcelt, nu, come on! Slāks, cik jau bija dzīvi? Es viņam tur bija. Es nezinu, sensē. Andri? Ej prom, varbūt? O, pļa, tu nevien nav. Nu, jā, es tev mēģinu glābi, nē. Viesnieks. Viņiem vārturi, nē, nav. Viņš pat iekļam nopoši. Viņš pat iekļa. Tāpēc esiet ābūrēs. Jā. Jā, esiet ābūrēs. Come on, kāpēc nav denies? Tu zini, ka... Jē, paņēm vienu. Vispār tas jau... Vai, Andri, dari kaut ko. Blē, neredz, es hīloju mauti. Labi, labi, okei. Ka tā ir pirmā dzīvība viņam. Aiziet, kūdiņam kā ir nebet, no tā nebija. Mauti mirsti, blē, šķi nomira kūca. Viņam bija māti. Tas nozīmē, viņš bija... Viņam nebija ultimāts. Viņam nebija ultimāts. Tagad. To es beigtu. No šis! To, ko spēlē runā. Kas tev pa kulti? Un cieva viņa? Čaro dīmanis. Jā, cieva viņa apšodien. Jā, šitie rosoli mani. Šitos. Patīk, kā Batrēd, es vienkārši fermojas. Viņš ir idiots. Kas tu esi ņaitamiem, blēs? Panes, par ko viņš tur bēk? Linkens? Tas ir vienīgais. Sajadžas masks, blēt, tad bēršana persvīvens ir... Un kuj refresher būs nopirkt savu pideras? Nē, normāli. Bēršana. Zinks, ir pats stulbākais, es nespēju hīlot, blēt, over pret to pulci. Mīpo, blēt. Ak, ties. Nā, man nav, blēd. Come on! Es jārē, nevar nekad denajot sevi. Tam jau zibentiņi. Nā, hipersons arī. Viņam, blē, man liekas, viss ir. Pasties to barks, tur iet, blē, pa džanglīm visiem. Uz ko? Ei, tu dirst, pimpi. Blē, tāds idiot. Vau. Nebis nepamanīja, ka mums viss izgāja. Oh, nice. Kurš pirmais izgāja? Nezinu. Es tikai pamanīju, ka viņi visi izgāja. A Shadowfiends, tad Demons un tad, blē, Batriders. Krūti. Maita tā, jā. Miau. Blē, nebāj! Ko tu mīs? Ei, tu dirs? Baškins. Baškins. Točno Baškins. Pfff! Cerams bija cerīt sē. Tu biji neredzams. Kāpēc es nevaru kustināt Čerofīmu, lo? Ā, viņš bija nosprūdināts vēl labāk. Bet tas ir tas iedonsnāma, viss? Jā. Bet fons ir dzīvē.
Davai, davai. Nu kāds tādā viņa davai, nodarbojās? Davai, rap! Mirst, super! Idiots! Šitas kas ir tā dēļījās pie susurgos. Jā, bet reklamēs, tie ir kaut kas cits tagad, bet jā, tas ir tas susurgs. Jā, bet nu tas ir tas konkrētās dziedās. Ai, tā aizmuka. Jā, susurgs. Galī. Es varu Evs Lārks mums pie mūsu bāzes. Nu stūpēs tāli, blēt! Spīderās tās. Vai dvēršanā. Shadow Fiends ir apakaļ. Ko? Jā. Varbūt viņš neizgāja viņam kaut kas. Citas problēmas bija. Nu šodien ir Ziemassvētki, tāpēc jau ir jābļaustās šitā. Es gribēju atcelt, lūdzu. Es jāra. Ko, šerfiņas iet iekšā? Nu, tas bija tu? Nē. Kurš tad vēl? Jā, šitas ir gudrāks. Tur Elizabeti un Rāvis būtu. Es jāra. Kurš tev vēl cits varēja to izdarīt? No, kurš jāpūt? Suka, paņem šito. Tā kā boss. Protams. O, Ancient jau sit pizdā. Tas ir zeltiņš. Hīlojam tad. Jā, tas ir zeltiņš. Pohoj. Zeltiņš tur ir četrākos. Mai trapi tomēr man. Nu kur? Kurš viņu vada, nu? Esi jārā. Es nezinu. Pohoj, lai viņš spēlē, bļā, diviem. Kā ir man spēc? Balī galvaspulsētā, man patīk tā frāze. No Eiropas galvaspulsētā. Tad šķir? Pat reiz tad šķir? Rīga ir Eiropas kultūras galvaspulsētā. Es te ar vienu krīpēju rūgos. Mēs esam augstu skapuši, jo mēģi ir... Kā? Viss zaudē. Tātis līmenī, bet Eiropas līmenī. Bet nezaudē. Es skatu. 2000. Au. Aiž. Jā, ka tev netrāpīja, jā, tieši tā. Labi, ka organīms beidzies. Nu, kur redz, man divas štukas nav tev? Man tik tikko nebija. Man bija štuka. Es saku, man arī. Ā, varbūt kāds pārdēja itēms viņam. Varābūt. Nē, šādām viņas vienkārši izlasīt. Jā. Ejo, kundams noņemt šitā cenu. Hm? Ko ko? Minūtes? Ā, 25 sekundi, jā. Man blinks. Nu, kur ir kāds? Slārku? Trauks nomier. Jāns Maiti iet uz Butterfly. Viņam drīz būs. Refresher, like no, I never refreshers.
Viņiem ir atdzīvošanas. Nekas? Vai tu tāds? Mans darbs tas bija. Jānīdz gribēja tevi izvilkt ārā, nesanāc. Nē, tu neaiztīksi viņu. Izglābi tevi. Paldies. Lai ko tas arī būtu tevis. Es esmu, kas tas ir? Divas spēles, divi cilvēki vienkārši iziet ārā. Neviens negrib spēlēt.